This is the Voice of America, Washington, D.C., signing on. Tā, kas mums ir Māri nākamais? Tā, Gunārs Cilinskis, 50. Kurš gads? 81. 981. Labvakar, cienījamie radio klausītāji. Šī vakara raidījumu sāksim ar nelielu ziņu kopsavilkumu. Vispirms politiskās novitātes. No šļūdoņu un šašliku zemes Džordžijas necerēti ātri atgriezusies valsts un mākslas darbiniece Vija Alīde Hartmane Dimiters. Vīna glāžu šķindas un karstie dienvidu skūpsti Tiflisas stacijā vēl neliecina, ka Latvija turpmāk saņems dubļonkas, jebšu, kā tautā saka, tulupus. Teroristu lode gandrīz izdzēš dzīvību poļu garīdzniekam Jānim Pāvilam II. Tulit pat atkāpjas Itālijas 40. Valdība. Viena no akcijas dalībniecēm, Velta Līne, laimīgi atgriezusies mājās. Savukārt uz Spāniju uzpurināt mazliet panīkušo basku separātistu kustību, nule dodas starptautiskās sieviešu kustības teroriste Lidija Freimane. Bet nu, ar skubu pie kultūras novitātēm. Nepiedaloties Nacionālā teātra titulētajiem spēkiem, pagrīdes eksistenciālisma lūgā iela Maskavā gūst triumfālus panākumus kopā ar Ķirģīzu un Mazkrievu trupām dalot otro veicināšanas prēmiju otrajā apakšgrupā. Kā balvu saņemot naktsmītni Āfrikas olimpiešiem celtajā hotelī un bezmaksas biļeti cietajā vagonā braucienam pa maršrutu Rīga, Zilupe, Maskava un atpakaļ. Joprojām neziņas tumsā ir tīti Latvijas kino 6. Kongresa gan oficiālie, gan kuluāru sēžu rezultāti. Tā kādā provinces avīze ievietojusi režisora Vara Braslas attēlu ar Lestenes koka dieviņu rokās. Skaidrību neievieš arī priekšsēža Rudņevā pēckongresa izteikums. Jāstrādā vairāk un labāk. Kurš tika izteikts noslēguma vakariņās ar bezmaksas degvīnu un žāvētām zivīm teātra biedrības ārpilsētas restorānā Hāgenskalnā. Pirms Viļņā, tad Kauņā beidzies Vissavienības kinofestivāls. No 72 konkursa lentēm balvas saņēma 76. To skaitā arī Braslas filma Lai tik līst rudenīgs lietus un Būrova skatu filma pēc Imanta Ziedoņa dzejas motīviem Circenītis un Blindāža. Gunārs Piesis nepiedalījās. No dziļas seksuālās neziņas tumsas Latvijas inteliģenci beidzot ir izveidis Freida un Junga sekotājs doktors Zālītis.
ar savu grāmatu Kam, kur un kad tikt mīlētam. Nodaļā par erogēnajām zonām autors tieši oponē saviem skolotājiem, pierādot, ka partnera seksuālā apstrāde jāuzsāk ar augšējām erogēnajām vietām, nevis no apakšas, kā kļūdaini domāja līdz šim. No izstāžu zālēm. Šim brīžam mūsu uzmanību piesaistīja divas no tām. Cietināto grebumu un kodināto klūgu izstādi Doles muzejā un Rīgas kino studijas koridorā eksponētā Gunāra Cilinska 50. Jubilejai veltītā portreju rinda. Visilgāk skatītāji kavējas pie bildēm, kur gaviļnieks redzams bērnībā pliks uz lāčādiņas un pliks šodien. Skatītājs nevar palikt vienaldzīgs, jo viņu uzlūko gurds un gudrs skatiens, it kā jautājot, par ko? Šeit tad nu būtu vietā daži vārdi par gaviļnieka dzīves gājumu. Kurzemes pusē vēl grandēja aizajošā kara dārdi, bet Daugavas krasti jau modās jaunam rītam. Taču biezie sīli sevi slēpa ienaidnieka atstātos vilkačus. Dzimtenes mežam jābūt tīram, tas skan aicinājums. Tiek dibināta Istrebīķeļu skola, zem kodēta nosaukuma Ogres meža tehnikums. Starp pirmajiem 11 audzēkņiem jau toreiz krasi izdalās gara auguma gaišmatains zēns Guņča, kurš cītīgi apgūst pamat priekšmetus – šaušanu, koku un flirta skolu un skaidra prāta saglabāšanu pie dzeršanas. Spējīgo audzēkni ievēro iestādes. Kādā jūlija rītā mums jau zināmais Guņča ar iž 350 sport perioda tipa motociklu pa Daugavpils šoseju iebrauc Rīgā, lai iestātos Veras Baļūnas pārtapšanas un izlikšanās kursos. Šo jubilāra dzīves epizodi nevar neraksturot ar dzejnieku vārdiem. Strauji kā viļņim, rai, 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 rai. Bet katrai dziesmai pienāk gals, un drīz vien jau no censoni mēs redzam pie supermodernas automašīnas po bieda stūres ar zilacainu blondīni, brīžam blakus, brīžam klēpī, brīžam pavisam otrādi. Gadu ritumā automobīļu markas nomaina viena otru, bet blondīne paliek tā pati. Zilo ūdeņu un nāru balsu vilināts jaunais censonis iegādājas laivu. Iesākumā tā ir no Tatārijas čuguna būvētā, Volgas ātrlaivā kā zanka, bez zemūdens spārniem un motorā. Līdz šodienas BMRT tipa puskuterim ar stacionāru zilmarkas tvaika dzinēju un pilnu bufeti, kā neiztrūkstoša piedava šim skaistajam kuģim, traucējot ligzdojošo putnu mieru, garos striķos uz ūdens slēpēm pakaļ velkas sieva un pusauga dēls. Kuģi un ūdeņi ir jubilāra lielākā kaislība.
Tāpēc nav brīnums, ka vienīgais preses izdevums, ko viņš abonē, ir Odesas bilžu žurnāls Kaķerā, Jahti i Čaiki. Jubilārs ar kundzi ir viena no pirmajiem, kas atsaucas valdības aicinājumam – celsim dārzeņu audzētāju kooperatīvus. Un tā, atbrīvojot Baltezera krastu no ķērpju un sirmo priežu joslas, rodas kooperatīvs Varenā kopa. Jubilāra ģimene specializējusies tulpju un pīlāģu audzēšanā. Arī pārējie kooperatīvu locekļi cītīgi raujas savās sakņu plantācijās, izņemot vienīgi Raimondu Paulu, kurš atmetis veiksmīgi iesākto rābarberu un redīsu lielražošanu, pilnīgi nodevies līriski ritmisku masu dziesmu producēšanai pēc Vozņa Senska tekstiem. Atsevišķa un varbūt pat bezgalīga būtu saruna par jubilāra darbošanos mākslas laukā. Interesentiem ieteicam pāršķirstīt dažādu gadu dažādas publikācijas tekošajā presē, kā arī pārlasīt Līvas akurāteres bestselleru Gunārs Cilinskis, tikai tāds, kādu es viņu redzu. Paldies, cienījamie radioklausītāji, un uz sadzirdēšanos nākamajā reizē. Divi man kino provas, un tieši uz kinofilmu īspamācību mīlēšanā, kas pēc tam kļūtu tāda, man jau zinām, vairāk ikgadējā vizītkārta. Viena Žagata, es neminēšu tās vārdu, tā arī ļoti populāra un pazīstam kundze, man saka, ka mākslas padomē, kad vētīja, kurš, tur bija trīs pretendenti uz to lomu, Viļņu Jāni, tur bija Žagars, Andrejs Žagars, lielos operas direktors, viņš kas, un Andris Bērziņš, aktieris, un es. Un viņi man saka, zini, ko Gunārs tai padomē teica, kad vajag to lomu dot Žagaram. Zagorskis jau pietiekami daudz ir spēlējis. Un tā. Nu, zini, ko tas nozīmē, kolēģis. Es to Gunārs redzu viņu, un man skan šī te frāze un tā tālāk. Un mēs viņu diezgan pūk filmējāmies tur pie Frontstēva pagalmā, tur kopā, tad bija abraucamais ceļ. Un es visu tā. Skatos uz to, ko ar tu maita tāds, ja? Lai gan es jau sen biju nofilmējies, tā īsti pamācīja mīlēšanu, tā, ka tā ir kā Gunāra teiktais, neko nebija tur devis. Paiet, Gunārs aiziet, kas ar Pinsaulē un Rīgas kinostudijas klejoja, jau tur viss ir beidzies, bet tā kā tāds muzejs ir. Es ieiešu tur, ja es saku, kas tu jums, jums ir, tad nekā nav. Ir mums ir mākslas padomju ieraksti. Nu, tās stenogrammas vai kā to sauc. Es to baigāko tagad redzēt, ašķi to īsti pamācīju mīlēšanu. Ah, Dievs! To nav teicis Gunārs, bet teicis viens cits. Arī nesaukšu viņu vārdu. Nekad neklausiet, ko par jums kāds stāsts, kāds ir Žagat. Ir rāds, ka ne, Gunārs tieši otrāk teica, ka dodiet to lomu Rolandam. Viņam vajag. Viņa laiks pienācis.